Re, viss ēters ir te! Lai pārbaudītu valsts institūciju, pašvaldību un arī uzņēmēju gatavību militāriem apdraudējumiem, hibrīda krīzēm un citām ārkārtas situācijām, Dobeles novadā norisinās aizsardzības ministrijas mācības AMEX 2022. Kā novērotājs un dalībnieks, tajās klāt ir arī ziņu kolēģis Ģirts Zvirbuls. AMEX nav tādas klasiskas militārās mācības, kur karavīri skrien pa mežu, izmēģina dažādus ieročus un tehniku. Šajās mācībās vairāk vadības līmenī tiek stiprinātas sadarbības un koordinācijas prasmes dažādām nestandarta situācijām. Lūk, piemēram, aiz šīm durvīm sabiedriskās kārtības nodrošināšanas grupa, kurā ir iekšlietu dienesta policija un arī privātās apsardzes kompānijas, risina situāciju, kā viņiem būtu jārīkojas gadījumā, kad ir jāizvieto liels skaits bēgļu vai pārvietoto cilvēku. Lūk, ielūkosimies nedaudz, kā tas notiek. Tikmēr citās darba grupās tiek spriests, kā šādos apstākļos nodrošināt medicīnisko aprūpi, loģistiku, bez pajumtes palikušo iedzīvotāju izmitināšanu un ēdināšanu un daudzus citus jautājumus. Saskaņā ar mācību scenāriju Latvijā ir noticis valsts apdraudējums, izsludināts izņēmums stāvoklis un liela daļa iedzīvotāji no apdraudētiem reģioniem tiek evakuēti uz drošākām vietām. Tāpat arī valdības iestādes, armijas vadība un operatīvo dienestu vadība ir pārvietota uz citurieni. Kā šādos apstākļos pieņemt lēmumus, koordinēties savā starpā, informēt sabiedrību? Uz šādiem jautājumiem atbildes meklē mācību AMEX dalībnieki. Grūtākais ir neredzamais, jo vienlaicīgi ir jānodrošina komandvadības, attiecīgi sakariem, visām sakaru sistēmām jāfunkcē. Otrs ir jānodrošina šo bruņoto spēku resursu pieejamība, apgāde, loģistika un vispārējais. Otras puses ir jākoordinē visu ar civilo sektoru. Jebkuru un īpaši šo mācību mērķis, protams, ir faktiski trenēt un noņemt to jebkuru varbūt sākotnējo jebkādu apmulsumu vai kaut kādas sadarbības trūkumu, kontaktu trūkumu. Mācībās piedalās vairāki simti dalībnieku, kas pārstāv ministrijas, bruņotos spēkus, zemesardzi, operatīvos dienestus un pašvaldības. Tāpat arī uzņēmēji, kas gatavi ņemt dalību iespējamās krīzes pārvarēšanā, piemēram, palīdzot ar sakariem, pārtiku vai medikamentiem. Un tas ir katra Latvijas uzņēmēja un uzņēmuma pienākums – sagatavoties, iemācīties, ko darīt stundā X, ja jānāk palīgā ar kopīgai lietai valstī. Protams, mēs arī identificējām vienu ļoti lielu, svarīgu izaicinājumu. Tas ir strateģiskās medikamentu rezerves. Restīvi, tajā brīdī, kad sāks apdraudējums vai hibrīda apdraudējums, ir ārkārtīgi svarīgi, lai valstī būtu pieejams nepieciešamajā daudzumā gan medikamenti, gan pārsēji. Arī mūsu filmēšanas grupa šoreiz ir mācību AMEX dalībnieki. Izspēlēsim scenāriju, kad Latvijā internetu darbība ir apgrūtināta, un mums šeit Dobeles novadā uzfilmētais sižets ir jānogādā uz Rīgu citiem ceļiem. Tādēļ visu šeit safilmēto mēs tuliņu šeit uz vietu samontēsim, ievietosim šādā mikročipā un ar bruņoto spēku speciālistu palīdzību nogādāsim Zaķisalā. Ja šovakar, 7. septembrī, jūs panorāmā redzat mani un šo sižetu, tad šī mācību daļa ir noritējis veiksmīgi. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.